man ir divi mēneši bērni, trīs mēneši, neviens nerunā. Es bērniem višku pieskaros un tā kā govī skatos, ja govs kājas, vai viņai sāk. Nu, ja necer, tad nesāk pareizi. Bet es jums tā loģiski pasaku, kā es šādi nu, darbojos, ja? A tādu un televīzijas tur ģipst. Viņi tā nav dzirdējuši, ka tik atklāti dakars runā, ne? Bet tu sapati, kā es noģeru? Es pienāku pie nākošā bērniņa. Bērniņ, drīkst tev paiet pieskaties? Nu, patelosim te mazu bērts, ja? Paskaties. Es te pataustu muskuli, ja? Un te. Paskaties, publiku skaties. Skaties viņas seju tas ievis. Te muskulis un te. Jūti? Kā jūti? Te, a? Kur tu vairāk jūti savīdi? Un skaties, cik interesanti. Te muskulīti pačam dīšu, ja? Un rekord. Redzi? Interesanti. Es spiežu vienādi, re? Interesanti. Lūdzu, jau divus noķeru zaķīšus. Un tu foršais, ja šarnās priekšā. Viņam kāja sāk. Kāja sāk? Viņš teica, jā. Kurā vietā? Kas? Tev kāja sāk? Nu, konieši tam muļķības runā viņi. Bet paskaties, kāds viņš foršs puises paskaties, šeit, ja? Paskaties. Es patam, tu cēl, viņš cēl, viņš cēl, viņš cēl, viņš cēl, viņš pieskaros, ja? Un te cēl, viņš pieskaros. Jūti? Jā. Te kā jūti, ja kā tev Kārli. Kā te un kā te. Ir starpīt viņu višku? Jā. Tu saprati, kur tev višku jūtā sāpītē? Nā. Arī labi. Bet skaties, tad to roku pazīmies. Pagaidī. Šitie kā jūtās muskulis, ja? Un te. Kārli. Kā jūti te muskuli? Tā ir tagad tā pārbūdīša, bet? Un te. Ir višķi starpīt. Sēdies. Pamatā es elkoni atradu, elkoni, elkoni. Pietiks, ja? Es pie jebkura varu pieiet. Arī jums, mīļā meitenī, tas pats ir. Nu, ir. Bet jūti, kas te notiek, Aiga? Sāp man tur. At, te spiežu. Et mīksta Nē. Gaļa iegrimst. A šeit ir... At, tur gaļas nav, tur ir kauli. Au! Tur ir nospiesta, nu, bunga. Zini, kas ir bungas? Nu, barabans. Kad nospies baraba, tu nevar iebāst iekšā roku. A kāpēc man tā ir? Bet es tūlīt visu paskaidrošu, pasies. Te ir mīksta gaļa, un es bērniem taustu, te ir ciet. Tas nozīmē ļoti labs apstrāmies Jūs sapratiet, pietiks ar šitiem priekšējiem, neiesim tur visu daudīt, labi? Skolotāja, televīzija un te. Un ko tad tu čamdi gund? Es mēģinu. Reku, nevajag mēģināt, vajag darīt, skaties. Te, redzi, un te, jūti? Reku, cieta gaļa. Reku, mīksta gaļa. Es runāšu latviski, ja? Un te cieta gaļa. Ja ir cieta gaļa, nervs ir saspiestas. Muskuļi saspiesti, bioķīmija saspiesta, nu, katalizatori. Tur reakcija nebūs. Redziet, kas te notiek?